Re! Viss ēters ir te! Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris tomēr šo sezonu paliks savās vecajās, neremontētajās, bet ļoti mīļajās mājās – Lielajā Ģildē. Kāds tam ir iemesls? Trūkst naudas un laika, lai atrastu papildus finansējumu Lielās Ģildes rekonstrukcijas darbiem, kurus bija plānots uzsākt jau šoruden. Sarunās ar ministriju jau kopš agra pavasara bija sarunas par to, ka ir tādas indikācijas, ka varētu sadārdzināties, ievērojam šis projekts, un līdz ar to varētu būt tāda situācija, ka nepietiek finanšu līdzekļu. Līdz ar to mēs bijām strādājuši ar variantu A un B, kā mēs sakām. Mēs savu plānošanu, kas ir samērā sarežģīts process un ko mēs darām parasti gadu uz priekšu, šobrīd esam ļoti mobīli pārgrupējuši tā, ka mums koncerti notiek šeit, Lielajā Ģildē, lielākoties. Rekonstrukcijas darba apturēšana nozīmē, ka valsts nozīmes kultūras un arhitektūras pieminekļa Lielā Ģilde koncertu zāles aizskatuvē Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra mūziķiem joprojām būs jāuzturas darbam nepiemērotā vidē. Tad te mēs pa aizskatuvi ejam. Cilvēks te nevar būt. Nu jā, ar to izstiepšanos švaki. Mēs visu laiku esam tādā piezemētā stāvoklī. Ja. Šeit mums ir sitam instrumentu mūziķi, un tad pa kreisi mums ir daži metāla pūšam instrumentu mūziķi. Nu jā, un tad tādā pussaliektā stāvoklī mēs turpinam kustību uz mūziķi telpu. Jā. Nu te arī, nu te būtībā, laikam tā dzīve ir sēdus visi, ja, jo stāvus, diemžēl, te īsti nav kur izvērsties. Šī vieta bija paredzēta tātad, liftam, cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Šobrīd, tā kā projekts ir apstādināts, pārcelts, tad nu, mūsu plāns ir, jā, protams, šo bedri ja, sakārtot, aiztaisīt ciet. Taču kāpēc rekonstrukcija apstājusies un kāds ir Lielās Ģildes tālākais liktenis? 22. Gada 1. ceturksnī mēs pabeidzam projektēšanas darbus, un 22. Gada 2. ceturksnī tad bija izsludināts iepirkums būvniecības darbiem. Jūlijā mēs saņēmām no pretendentiem piedāvājumus, bet tik un tā zemāka cena un zemākais piedāvājums vēl joprojām ir augstāks nekā budžets, kas bija piešķirts projektam. Ja, tad 6,5 miljoni ir pieejams finansējums, un tas sadardzinājums ir 3,6 miljonu. Lielās Ģildes projekts varētu tikt apturēts tādā izpratnē, ka projekts vairs netiks finansēts no fondu programmas. Programmu tātad īsteno kultūras ministrija, programmā ir paredzēts kultūras un dabas mantojuma objektu atjaunošana. Un tas nozīmē, ka Lielā Ģilde netiks atjaunota līdz 23. Gada beigām. Un tie scenāriji, kurus mēs šobrīd tā kā mēģinam attīstīt, pārēdz finansējumu piesaist iespējams no citām programmām, kuru īstenošana uzsāksies 23. Gada beigās vai 24. Gada sākumā, un attiecīgi tad šis te būvniecības periods tiks pārvirzīts kaut kad vēlāk. Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris atklās sezonu septembrī, un uz Lielo Ģildi atpakaļ pārcelsies arī citi kultūras notikumi. Aneta Lesīte, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.